Re, viss ēters ir te! Bet pašā Rīgā militāra uzbrukuma gadījumā pašvaldība uzsvara likt uz iedzīvotāju evakuāciju. Tādas prioritātes izvirzītas līdz ar Krievijas sākto karu Ukrainā. Taču, lai vēl vairāk koncentrētos uz civilās aizsardzības jautājumiem, Rīgas domē drīzumā varētu tapt atsevišķa pārvalde, kas nodarbosies tieši ar plašu civilo mācību nodrošināšanu un materiālo rezervju sagādi. Tematu turpina Vita Anstrate. Zemessargu praktiskās mācības namejas pilsētvidē pavisam nesen notika arī Rīgā. Tajās piedalījās arī pilsētas kapitāla sabiedrības, piemēram, Rīgas satiksme. Militārā un civilā sektora sadarbību krīzes situācijās pašvaldība plāno tikai stiprināt, un civilā aizsardzība ir un būs prioritāte. Līdz šim tā pilsētā bijusi pašvaldības policijas atbildībā, un faktiski bijuši tikai divi pilna laika darbinieki uz visu Rīgu. Rīgas pašvaldības policija, kas ir viena no iestādēm uz šīs līnijas, viena pati to nevar izdarīt. Lai būtu veiksmīgs iznākums jebkādai krīzes pārvaldībai, ir atkarīgs no attiecīgā politiķa, kas par jomu atbild un pieņem lēmumus. Un ja attiecīgais politiķis, piemēram, nespēj vai negrib vai kaut kādu iemeslu dēļ nav motivēts iedziļināties krīzes pārvaldīšanā vai civilās aizsardzības attiecīgajā katastrofā, kas ir notikusi, tad iznākums būs gaužām bēdīgs. Tāpēc pašlaik idejiski pieņemts lēmums veidot jaunu pārvaldi, kas centralizēti koordinēs visas galvaspilsētas resursus un iestādes. Par jauno pārvaldi atbildēs Rīgas izpildu direktors un tās prioritātes būs civilās aizsardzības mācības un materiālo rezervju veidošana. Lai gan civilās, gan militārās krīzes gadījumā iedzīvotāji būtu pasargāti un saņemtu pirmo palīdzību. Jāreitinās, ka pieņemsim Rīgas domē ir vairāk kā 5 telefonu numuru, kur zvanīt ar dažādiem jautājumiem. Mēs nākotnē gribam iet uz to, ka faktiski pilsēta ir viena zvana attālumā. Plānojam uz oktobra beigām, uz novembra sākumu virzīt šo jautājumu uz Rīgas domu. Domes priekšsēdētāja vietniece stāsta pēdējo mēnešu laikā notikušas vairākas galda spēles, kurās atbildīgie teorētiski izspēlē iespējams krīzes situācijas. Iesaistīt arī vietējie iedzīvotāji, lai viņiem būtu pēc iespējas detalizētāka informācija un skaidrība, kā rīkoties. Domesot gatava atvēlēt naudu materiālo rezervju nodrošināšanai, pašlaik tādu nav. Gaidot, kad iekšlietu ministrija nāks ar informatīvo ziņojumu uz valdību, uzdodot pašvaldībām tās gādāt. Materiālās rezerves neviena pašvaldība nevar pati izdomāt, kas tieši mums ir jāiepēr. Materiālās rezerves varbūt runa par pārtikas produktiem, bet varbūt runa par tādām precēm, kas ir saistīts ar iedzīvotāju evakuāciju. Vai jau kādām citām, tad mums ir jāsaprot, kāda veida rezerves pašvaldībām būs pienākums veidot. Kad pārvalde sāks darbu, sola arī regulāras mācības, kas sagatavotu nevien civilām, bet arī militārām krīzēm. Pieredze parāda, kad ir jautājumi, kuri patiešām caur mācībām parāda to, cik sekmīgi mēs varam kādu uzdevumu izpildīt. Ja runa ir par cilvēku evakuāciju un tādiem jautājumiem, tad, protams, bez Rīgas satiksmes faktiski evakuāciju izpildīt Latvijā no iespējams. Rīgas satiksme jau ir apzinājusi uzņēmuma autoparka rezerves, degvielas rezerves, autoparkiem tuvākās degvielas uzpildes stacijas un ir plāns, kā evakuācijā iesaistīt arī tramvajus un trolejbusus, ja pilsētā cilvēku pārvietošanas laikā darbotos elektrība. Vita Anstrate, Ivans, Latvijas televīzija.